Kā var zināt, ka viss, ko māca katoļu baznīca, ir patiesība? Vai konsekrētās personas drīkst dejot salsu? Vai tetovēties ir grēks? Kāpēc Bībelē ir iekļautas tieši šīs grāmatas un ne citas? Priestera katehēze. Meklē atbildes uz ticībai svarīgiem jautājumiem katru darba dienu 9:00 no rīta. Labrīt, radījumā arī Latvija klausītāji. Ir 9:02 ar tevi ēterā priestris Pēteris Skudra un laiks šīs dienas katehēzei. Kā ierasts, mēs tiekamies šeit, lai pārunātu kādus mūsu ticībai svarīgus tematus un jautājumus. Šodien mēs turpinam iepazīt svēto misi, iepazīt to vissvarīgāko lūkšanu, kas ir mūsu ticībā, mūsu konfesijā, par kuru mēs sakam, ka tā ir mūsu ticības avots un arī reizē virsotne. Visas mūsu ticības centrs. Mēs esam runājuši, esam gatavojušies svētajai misei, pārunājot gan to ēku, kurā norisinās svētā mise, kur ir pielāgota svētās mises svinībām, par tām svarīgākajām vietām šajā ēkā, par priekšmetiem, kas tiek lietoti, par apģērbu. Vakar arī varējām tad ieklausīties sarunā par mūziku, kuru lietojam liturģijā, tad beidzot esam arī nonākuši līdz mises kārtībai. Šodien pienāvā iziet cauri tām galvenajām mises daļām, par kurām tad mēs runāsim arī turpmākajos raidījumos tā padziļināti, bet lai mums nebūtu sveši tie nosaukumi, termini un sadalījums, kā baznīca tad redz svēto misi, tāpēc arī šodien esmu aicinājis mums viesi, kas mums palīdzēs to visu iepazīt un uzzināt, un tas ir priestris Edgars Cakuls. Labrīt! Labrīt, dārgais priestri Pēteri, dārgie klausītāji! Jā, mēs runājam par misi, varbūt kāpēc mēs saucam misi par svarīgāko lūkšanu un kāpēc mums tā ir tik būtiska? Nu, pareizi to teici, pieminot Vatikāna otrā koncila, atjaunoto, jāsaka, apgalvojumu, kas ir sen baznīcā klātesoši, ka Eukaristijas svētā mise ir baznīcas dzīves avots un virsotne. Un īstenībā svētā mise tā ir ne tikai galvenā, bet tā ir faktiski vienīgā lūkšana, tādā nozīmē, ka tā ietver visu lūkšanas dzīvi, jo svētā mise ir Kristus lūkšana burtiski. Un līdz ar to no svētās mises izriet jebkura cita devocija baznīcā, jebkura cita dievbības izpausme, tas patiešām ir pamats jebkurai lūkšanai. Jā, tad arī tā ir iespēja satikties ar pašu Kristu. Tad klausītāji atgādinu, ka arī tu vari iesaistīties šajā sarunā droši. Zvani uz numuru 67969131 vai arī raksti īziņas uz numuru 266777272. Var arī rakstīt e-pastu uz studija@rml.lv. Priecāsimies par tavu līdzdalību, par taviem jautājumiem, arī par tavu dalīšanos, ko tev nozīmē mise, kā tu tajā piedalies, tad šodien runāsim konkrēti par svētās mises kārtību. Priestera katehēze. Meklē atbildes uz ticībai svarīgiem jautājumiem katru darba dienu 9:00 no rīta. Jā, priesteri Edgar, mēs tad beidzot varam ķerties klāt jau pašai svētās mīses norisei, un mums ir tā iespēja šodien tad kopā ar klausītājiem pārunāt tā vispārīgi iziet cauri svētajai misei, tiem galvenajiem sadalījumam. Ja mēs atšķiram misālis ievadu, tad tas saka 8. paragrāfā šķiet, nē, jā. Misēles ievada 8. paragrāfā ir teicis, ka misi sastāv no divām daļām, no Dieva vārda liturģijas un
euharistiskās liturģijas, bet ja mēs, piemēram, šķirstam pašu misāli, tad mēs redzam, ka īstenībā tur tas sadalījums ir vēl smalkāks. Varbūt mēs varētu šos divus aspektus vispirms mēģināt saprast. Tu pieminēji baznīcas arhitektūru, cik saprotu, jūs esat runājuši par baznīcu uzbūvi, kā ēkas uzbūvi. Tu vari mums atgādināt, ar priesteris Modris mums mazliet pastāstīja. Jā, nu tad jūs noteikti esat apgaismoti. Bet man personīgi ļoti patīk tā analogija starp baznīcas kā ēkas struktūru un svētās misas struktūru. Tārmērā klasiski celtai baznīcai ir priekšnams, vieta, kur cilvēks ienāk baznīcā, un tālāk ir baznīcas centrālā daļa, kur ticīgā tauta pulcējas, un tad ir altārs, jeb presbiterijas, kur tiek svinēts tieši svētais upuris. Un līdzīgi arī svētās misas struktūrā ir ievads, tātad sagatavošanās liturģija, kas mūs ieliek šīs īpašās lūkšanas noskaņā, un arī baznīca aicina sagatavot cilvēkam sirdi priekš šīs lūkšanas, tai skaitā ar šo gandarīšanas ritu nožālojot grēkus, kas nav tikai formalitāte, bet tiešām dziļš aicinājums. Tas notiek parasti, tas notiek individuāli un kopīgi visiem, lūdzoties šo gandrīšanas lūkšanu, es atzīstos un svētdienās lielos svētkos to aizvieto, nevis aizvieto, bet ir cita forma, tam gandrīšanas rītam ir īpaša svētība ar ūdeni, un caur to arī mēs esam aicināti sagatavot sirdi un veikt tādu brīvu gribas izvēli par labu Dievam. Mm-hmm. Jā, jo mūsu griba šaubām ir tā atslēga, kas mūsu sirdi Dievam vai nu atver, vai nu aizver. Un atzīt sevi par grēcinieku Dievu priekšā nenozīmē kaut kur ļaut sevi iemīt zemē, bet gluži otrādi paceļ mūsu garu pret Dievu. Tad citu priesteri Pētra, vai tu zini, kāpēc grēksūdzē mēs izsakam savus konkrētos grēkus? Tu vari man palīdzēt atcerēties. Jā, nu tu to zini, un tas ir visiem zināms, bet ir viena tāda interpretācija, ko es dzirdēju pavisam nesen, kas man arī palīdzēja dziļāk saprast grēksūdzes nozīmi, kad mēs izsakām savu grēku Dievam, mēs atzīstam viņa priekšā, ka mēs paši netiekam ar sevi galā. Mm. Lūdzam viņa palīdzību. Ja? Tas tā man ļoti uzrunāja šī atziņa, un īstenībā iesākot svēto misi, mēs atzīstam Dievu priekšā šo patiesību, proti mēs nevaram bez viņa. Un tad sākas tā pirmā no būtiskākajām svētās misas daļām, Dieva vārda liturģija, kur tiek lasīti svētie raksti. Attiecīgi, jūs droši vien arī runāsiet par šo aspektu, par svēto rakstu izvēli. Mēs visi zinām, ka darba dienās, kas nav svētki vai nav svētdiena, ir trīs lasījumi. Tā tad ir vai nu fragments no vecās, vai arī no jaunās derības, seko viens no psalmiem, vai kā cits dziedājums no vecās derības, vai arī no apostoliskajām vēstulēm, un arī no evaņģēlijas, tad citu reizēm ir, jā. Un tad ir tieši fragments no kāda no četriem evaņģēlijiem. Un tad, uz ko baznīca ļoti lielu akcentu kopš Vatikāna otrā koncila liek, ir homīlija, ja, priestera uzruna, kas arī faktiski ir liturģisks akts, tā nav tāda parunāšana, tā nav lekcija, tā ir, teiksim, tiešām tāda svētā gara
darbība caur to nabaga priesteri, ja, kurš cenšas kaut ko pateikt, un reizēm Dievs caur viņu pasaka pavisam ko citu, kā nu kurš cilvēks uztver vienu vai otru vārdu vai teikumu. Un pēc tam ir kopīgā lūkšana, kas faktiski noslēdz šo pirmo daļu no svētās misas liturģijas, un tad jau sākas otrā lielākā un faktiski svarīgākā daļa, tā ir šī euharistiskā liturģija, kur tiek sagatavotas upurdāvanas, kā mēs sakām, maize un vīns, kas tiek konsekrēti un kļūst par Kunga Jēzus Kristus reālo klātesamību šajā vissvētākajā sakramentā. Tad mēs varam teikt, ka tā svarīgākā, nu var teikt, tā kā iemesls, kāpēc mēs ejam uz misu, un svarīgākā misas daļa būtu šī te maizes pārvēršana par Jēzus miesu un asinīm, ka tas nozīmē, ka viņš ir ienācis mūsu vidū, un mēs varam viņu arī pieņemt jā, sevi. Būtiski pieņemt, jā. Jā, tas ir to, vai tu zini, līdz kuram brīdim liturģijā misa skaitās nenokavēta? Līdz jā. Konsekrācijai? Nē, līdz... izrādās to man viens vecs liturģists, tāda liturģijas eksperts skaidroja, līdz tam brīdim, kad tiek atsegts biķeris. Tātad tikko priesteris noņem pallu, tajā brīdī jau sākas pati būtiskā daļa, un ja kāds nokavē šo momentu, tad īstenībā viņš nokavējas. Tas ir jau pēc upurdāna sagatavošanas? Nē, tieši pirms. Tieši pirms. Nu, kā tu paņem ir uz pallas ir korporāls, tikko priesterīts sāk atvērt Tiesīt, korporālu, jā. Tad jau... Tad tā jau ir nu, pati būtiskākā daļa. Man piemēram ir tādi draudzes cilvēki, kas nāk uz agro misi un bieži vien nu, nesenāk. Varbūt laicīgi ierasties un tad viņi saka, nu mēs izmantojot aplikācijas vai vienkārši pa ceļām klausāmies ja, to liturģiskos tekstus. Un faktiski, nu, protams, daudz labāk ir nenokavēt uz svēto, un es uz to pat sev saku, ja? Nu, neraugoties uz to, ka bez manis nesāk parasti, bet nu, tā ir tā arī neliela cīņa, ko es īstenoju. Ja bieži ir tā, ka tie, kas dzīvo tuvāk, atnāk pēdējie uz misu. Tā gan ir, jā. Kadreiz arī priesterīts ar. Atgādīju klausītājiem, ka šos nosaukumus palla un korporāls jūs varat noklausīties pirmdienas katehēzes ierakstā, ka mēs runājām ar tēvu Krišāni, korporāls tad ir tā trēbīte baltā, kas salocīta krusta formā, uz kuras tad arī tiek svinēta svētā misa, un savukārt palla ir tāds kartona gabals, kas parasti atrodas virs biķera, un priesteris to izmanto, tas ar drēbi apvilks tāds kartons, ko viņš izmanto, lai apsektu biķeri, lai tur kaut kas neiekrīt iekšā un tā. Tātad svarīgākā un galvenā mīsas daļa ir šī euharistiskā liturģija, tātad, kad Jēzus nonāk pie mums, viņš pārvērš šo maizi un vīnu pats par sevi, bet tad arī, kā priesteris Edgars minēja, tad un arī šie baznīcas dokumenti runā, ka patiesībā mīsa mūs baro tikai no tādiem diviem galdiem. Viens ir šis Dieva vārda galds, un otrs ir tad arī Kristus miesas un asiņu galds, šis upura galds. Bet tad varbūt tā mazliet smalkāk izejot cauri, kurā brīdī sākās svētā misa? Svētā misa sākās tad, kad tiek nozvanīts tas zvaniņš, vai tad, kad priesteris pārkrustās, vai jo... Es domāju, daudzās draudzēs tas varbūt netiek praktizēts. Es zinu to, ka vismaz no tām misēm, ko mēs translējam šeit ētrā, tas tiek praktizēts kuldīgā, ka ir katrai misē tā ievad dziesma, un tad koris dzied šo ievad dziesmu, un tad faktiski arī seko krusta zīme. Un tad kurš ir tiešām tas misas sākums? Es domāju, ka formālais misas sākums tomēr ir krusta zīme, bet faktiski misas sākas jā, šo ievad dziedājumu, ko vai izpilda koris, izmantojot kādu muzikālu skaņdarbu,
Nu, arī faktiski priesteri reizēm, un tas ir pareizi, viņi vēl pirms krusta zīmes nolasa to ievadzies. Kas ir misālē. Jā, kas ir liturģisko tekstu sastāvdaļa, oficiāla sastāvdaļa, un faktiski ar to arī sākas svētā mise, bet formālais mises sākums ir krusta zīme. Jā, tad tie klausītāji, kas seko līdzi un lasa misālas ievadu, mēs runājām par to, ka jūs varat lūgt prāvestiem nokopēt šo dokumentu, vai arī ir atrodamas vismaz dažas daļas no šī dokumenta arī katedrāle.lv mājaslapā, kur jūs varat lasīt. Tad te ir runāts par to, ka ir tāds ievada rits, kas sastāv tad no šīs ievada dziesmas, ka priesteris pagodina altāri, pārkrustās sveicina tautu, tad jau arī priesteris Edgars minēja šī grēku nožēla, mēs arī lūdzamies tad to lūkšanu kungus apžēlojies vai kirie, kas ir tas pats teksts tikai grieķiski, un svētdienās, svētku dienās, tad mēs arī lūdzamies gods Dievam augstumos. Ko nozīmē vārds rits? Ir, jo mums ir liturģija, mēs apmēram, nu, mums ir priesteris Kārlis skaidrojas, citi priesteri, ka tas nozīmē tā kā kopīgais darbs ar Dievu, vai ne? Nu, liturģija, jā, ir kopīgi īstenots darbs ar Dievu un Dieva godam. Rits, tas ir baznīcas noteiktais veids, kā šo darbu īstenot, jā, teiksim tā. Un tad ievada rits nozīmētu šie ievada rituāli, kas mums palīdz sagatavoties, jā, teiksim, īsas sākumā. Ar citu, ka man neaizmirst, man tāda maza anekdota par Kirie, lūkšanu, jo tieši nu, šie nedaudzie pavisam grieķu vārdi mūsu latīņu rita liturģijā ir ļoti svarīgi, jo tie mūs saistā ar austrumu tradīcijas kristiešiem, ja pareisticīgo baznīcu kristiešiem. Nu, bija tāds kurios, es pavadīju vienu sveceļotāju grupu kaut kur Grieķijā pa Pāvela pēdām, es jau neatceros, pēcām jauns priesteris, un lidostā es kaut kur aizgāju, laikam ne tur, kur man drīkstēja iet, un vienā grieķu policiste no aizmugures sauca uz mani, Kīrie, Kīrie, nu kungs, kungs, es tā sastīgu, no ko man atbildēt, ja leisam varbūt? Kristē leisam. Kristē leisam. Tā tas viški komiski, bet nu jā, tas ir ļoti nopietnas šis, tāpat kā pat, nu, latīņu valoda, kā tāda mums ir klātesoša tajos klasiskajos svētās misas dziedājumos, un tā mēs nu, nedrīkstam, nevajadzētu pavisam aizmirst šo latīņu valodu, jo tā ir baznīcas valoda, jo projām, starp citu, oficiālā baznīcas valoda, un arī šie grieķu valodas mazie akcenti ir ļoti būtiski attiecībā uz baznīcas vēsturi. Un man šķiet, ka to vienotību, kopību, ko absolūti, izsaka mīs. Noteikti. Piemēram, arī tas tās dziedājums vai lūkšanas svētais Dievs. Es nezinu, vai visās draudzēs to praktizē, mēs katrā ziņā to svētdienās dziedam, tā arī faktiski ir, nu, tieši tāda pati lūkšana ir pareisticīgajiem. Ja? Un arī šo lūkšanu ir svarīgi praktizēt, kultivēt un pareizi izprast, ka tā ir mūsu tāda garīgā saikne, kas vieno kristiešus šajos abos baznīcas spārnos, ja tā var teikt. Jā, tad klausīti atgādina, ka šodien kopā ar mums ēterā priesteris Edgars Cakuls, sarunājamies par svētās mīsas kārtību. Esam pārunājuši to, ka mīsas sastāv galvenokārt no divām daļām, ir šī Dieva vārda liturģija un ir euharistiskā liturģija, kas nozīmē, ko nozīmē euharistiskā liturģija, kas tas ir euharistiskais? Tātad euharistiskā liturģija tieši nu, virza visus svētās mises secību uz būtisko brīdi, tātad uz konsekrāciju, ja, un euharistein ir pateicība. Tā faktiski ir. Tad mise ir arī pateicības lūkšana. Bez šaubām, starp citu, mēs arī priesteri Pēteri nedrīkstam aizmirst svētās mises upura gan būtisko, gan arī nu, tādu liturģisko saikni ar judaismu. Īpaši ar jūdu šo Paskas, kā viņi saka, jā, svētkiem, jo Jēzus iedibināja svēto misi, balstoties tieši uz jūdu,
jūdu lieldienu mājas liturģiju. Ja, kad patiesībā ir diezgan daudz draugi. Kultūras jāmgūst. Latīņu kultūra, grieķu kultūra, ebreju kultūra. Nu, lai saprastu misi, lai tai dzīvot protams, līdzi. Protams, ir jāapgūst, bet pats galvenais ir jāsaprot, ka tas viss ir iesaistīts. Un jānovērtē šī milzīgā arī teiksim, tā garīgās kultūras tā klātbūtne svētajā misē, un tas ir fenomenāli. Piemēram, mēs pievēršam pārāk mazu uzmanību attiecībā uz konsekrācijas vārdiem saistībā ar vīnu, ar biķeri, ja, jo tas biķeris, ko Jēzus paņēma savās rokās, nebija gluži kāds no galda piedarumiem, jo jūdu šajā lieldienu liturģijā ir tāds īpašs biķeris, faktiski tā ir īpaša nu, galda vieta saklāt īpašam viesim, tātad mesijam, ja nu gadījumā viņš ierodas tieši mielesta laikā, lai viņā būtu vieta pie galda. Es tā citu, vai tu neskarījumā bijis pie tiem beļģu brāļiem Lietuvai Zarasai? Ne. Ne? Kā viņiem bija vārds tai kopienē? Viņi ir bijuši Latvijā bieži, sacerēšos. Un es pie viņiem biju atbraucis uz tādām kā mazām rekolekcijām, un viņiem arī tiem klostera brāļiem ir vienmēr pie galda viena lieka. Tā jau ir tradīcija no svētā Benedikta laikiem klosteros. No acīm redzot, jā, tā ir gan tāda jauna kopiena Tibriādas brāļa. Tibriādas, tieši tā, jā. Un tas viss ir saistīts ar šo jūdu tradīciju, gaidot mesiju, un tas biķeris, kas ir paredzēts mesijam, to neviens neaiztiek, nelieto. Ja, tas ir tāds svēts simbolisks biķeris, un Jēzus paņēma tieši šo biķeri, saproti? Un es pieļauju, ka tie viņa mācekļi apustuļi bija tādā šokā, pozitīvā šokā es pieļauju, ka Jēzus paņem tieši šo biķeri, ko neviens nedrīkstēja cits aiztikt, kā tikai Mesija. Un tāpēc, kad priesteris misas laikā paņem biķeri, tad mums jāsaprot, kas notiek. Jā. Par to mēs vēl runāsim, tad evharistiskā liturģija ir šī liturģijas daļa, kur mēs sastopam Jēzu, kas arī ietver pateicību. Tas arī tas, ko vārds evharistija grieķu valodā nozīmē. Piedošana, ka mēs neaizmirs, es jau vec cilvēks, jo arī ebreju liturģijā ir pateicības lūkšana, braha, to sauc ebreju valodā. Un, to tā arī ir, jā, tie psalmas ir, man liekas, no... Un šī ebrejiskā pateicības lūkšana faktiski arī pārtopa par evharistisko lūkšanu, kas arī ir pateicības lūkšana. Tā ka tā saikne ir fenomenāla un tāpēc ir ļoti vērtīgi, jā, ka jums ir šī raidījuma sērija tieši par svēto misi. Jā, tad to Dieva vārda liturģija pirmo daļu mēs jau pārnējām ievada, šis ievada rits, ievada dziesma, sveiciens, grēku nožēla, kurai ir starp citu vairākas formas, ne tikai tā, ko mēs esam pieraduši šeit Latvijā protams, lūkties. Atver poļu misāli kaut vai, tur ir vairāki varianti. Mums ir tāds obligātais minimums, diemžēl pārtulkots mūsu nu, ar misāli. Laiku cerams, ka mūsu nu, misāli tiks pilnveidot. Sen būtu laiks. Jau, tad ir šī lūkšana kungs apžēlojies, un svētdienās tad arī gods Dievam. Un tad tam ir mērķis noskaņot mūsu svētās misas svinībām, sagatavoties tai. Tad seko šī Dieva vārda liturģija, kas sastāv no... trim vai četriem lasījumiem sprediķis, kas svētdienās un svētku dienās ir obligāts darbdienās, vēlams. Vēlams, bet tam ļoti vēlams, bet, nu, protams, varētu un būt īs. Tad arī svētdienās mēs lūdzamies ticības apliecinājumu un vispārējo lūkšanu, kur aizlūdzam gan par baznīcu, gan par tautu, kur dzīvojam par mūsu draudzi un tā tālāk. Varbūt mēs varam tad iziet evharistiskai liturģijai, kas ir tās būtiskās sastāvdaļas cauri, lai mums būtu mēram tāds iespējs par to, ko mēs runāsim tad vēlāk nākamajās katehēzēs. Jā, nu viss sākas, kā jau mēs minējām šeit ar šo simbolisko, bet arī faktisko upura dāvanu sagatavošanu. Tad tiek pienests maize un vīns. Jā, priesteris uz šī īpašā tāda lūkšana, tā,
nu, galdautiņa maza, ja, ko mēs, kā mēs varētu definēt korporālu, novieto ar tādām īpašām lūkšanām pavadot, šo žestu novieto maizi, ja, šo neraudzēto maizīti mūsu, un arī biķeris tiek sagatavots, tiek ieliets vīns, un ir arī mazs pilientiņš ūdens, ko pievieno vīnam, tas simbolizē Kristus divas dabas, dievišķo cilvēcisko, un arī viņa vienību ar baznīcu, ja, tas viss ir simboli, ļoti spēcīgi simboli, un arī šis sagatavotais vīna biķeris tiek, nu, veltīts dievam ar tādu īpašu lūkšanu, un tad ir tāds ļoti interesants brīdis šajā euharistiskajā liturģijā, kur priesteris simboliski mazgā rokas. Viņš tā kā attēlo Pilātu vai? Nu, redzi, šim žestam kādreiz bija ļoti praktiska nozīme, jo kopā ar maizi un vīnu uz altāra tika likti pārtikas produkti, kurus vēlāk izmantoja agapē. Jo kristiešu sanāks. Mīse bija, varētu teikt, sastāvdaļa no kopējās draudzes maltītes, kas notika kādā draudzes locekļa dzīvoklī vai mājā. Jā, nu arī, kad viņi jau pulcējās kopā, tais pašās katakombās, piemēram, faktiski svētās mises tajā laikā bija kā tās liels groziņu vakars arī. Un priesterim tika dota šī pārtika, kuru novietoja uz altāra. Kurš tur kādu nokautu jēru atnes, kurš siera gabalu. Kurš, jā, un tāpēc arī senajiem altāriem man bija iespēja redzēt Dienvidfrancijā šos 5. Gadsimta altārus ir tāda kā, viņi ir kā tāda liela paplāte, kur ir ar maliņām, var teikt, ja, kur altāra virsmē ir kā drusku iekalta akmenī, kā tāda liela paplāte altārs izskatās, un to darīja tāpēc, lai tie nekristu zemē, tie varbūt arī augļus kāds atstiepa, ja, un kad priesteris to visu ņēma, palīdzot diakoniem, ja tādi bija, tad, protams, viņam bija, nu, jānomazgā rokas. Un kad vairs šī tāda piknika tradīcija, tā drīkst teikt, beidzās, tad šis žests palika simbolisks. Un tas, protams, pārtapa, nu, manā interpretācijā tas ir tāda papildus iespēja priesterim veikt tādu individuālu grēku nožēlu, mazgāt ar savas rokas. Arī tā lūkšana, ko mēs pie sevi sakām, mazgā mani tīru no grēka, mani šķīstīja. Jā, tieši tā. Un tas ir varbūt tā kā personīgi priesterim apzināties, ka viņš ir grēcinieks un ka Kristus ir tas, kas šo upuri faktiski svin. Un tas ir, manuprāt, skaists žests. Man bija tāds liturģijas pasniedzējs, kurš bija visai, nu, kritisks par šīm senajām tradīcijām, un viņš uzskatīja, ka, nu, šis žests ir absolūti novecojis un nav vajadzīgs, bet mums kā studentiem, semināristiem, nu, šī viņa interpretācija nepatika, man šķiet, tas ir ļoti svarīgs žests, un faktiski kopā ar priesteri tauta var faktiski apzināties šo. Jā, mēs redzam to, ka daudz, kas liturģijā ir bijis sākotnē ar praktisku nozīmi, kas vēlāk iegūst teoloģisku garīgu skaidrojumu. Mēs par svecēm runājām tāpat un par daudzām citām lietām. Tad, jā, kad tiek sagatavotas upurdāvanas, protams, ka mēs arī tad varam pienest Dievam savus upurus. Un vienīgais, kas mums ir palicis laikam no tiem antīkiem laikiem, ir šie, nu, naudas ziedojumi, kas šodien ir vispraktiskākie. Nu, bez šaubām, tas arī tas pats vien ir, jā, bet, nu, nauda ir tas veids, kā atbalstīt draudzes uzturēšanu. Un, jā. Tad pēc tam seko lūkšana pēc šīs upurdānas sagatavošanas, kuru tauta noslēdz ar svēts, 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 un tad jau seko pati euharistiskā lūkšana, kurai, jā, kurā tad notiek svētā gara piesaukšana.
pati maizes un vīna pārvēršana, tad arī izteikti lūgumi gan par dzīviem, gan par mirušiem, par baznīcas vienotību, tāpēc arī vienmēr tiek pieminēts pāvests un bīskaps. Protams. Konkrētai teritorijai, un tad arī ir noslēgums šai lūkšanai. Pēc tam seko komunijas rits. Kas ir komunijas rits? Jā, nu tiešām... Atkal šis vārds rits, kas nozīmē kaut kādu rituālu, tā var teikt, jā. Komunijas daļa, jā, ir faktiski sagatavošanās konkrētai svētākā sakramenta pieņemšanai. Un tā sākas ar tēvreizi, kā mēs zinām. Un pēc tam faktiski hostija, šī maizīte, kas jau ir Kristus reālā klātbūtne, viņš pats, šī hostija tiek lausta. Ja? Kamēr cilvēki skaita vai dziet Dieva Jērs, šo skaisto lūkšanu, kas ir veltīta Jēzum, kurš kā Jērs tika upurēts, priesteris lauž hostiju, un šis moments ir arī ļoti svarīgs, jo tas atgādina par Jēzus nāvi pie krusta, kurai seko augšām celšanās, un kas ir visai arī interesanti, nezinu, priesteri Pēteri, vai tu to zināji, bet es arī to uzzināju jau tikai pēc vairākiem gadiem priesterībā, kaut kā lekcijās par to netika runāts mums. Mēs to visi zinājām, protams, ka priesteris, kad lauž hostiju, viņš mazu partikulu, mazu gabaliņu iemet biķerī. Jā, godīgi sakot, man gatavoties šī misas katehēzēm, tas bija viens no jautājumiem man pašam, kāpēc mēs to daram, jo tā lūkšana, ko mēs lūdzam, mēs īsti neatbildes to jautājumu, kāpēc. Jā, saproti, un izrādās, ko es nezināju daudz gadus, kādreiz arī tajos senajos baznīcas vēstures gados, bīskapa un tautas kontakts bija ļoti cieši. Un kā tu zini, priesteri, kā tādi radās krietni vēlāk baznīcas. Jā, katrā draudzē bija bīskaps un tad bija palīgi. Tieši tā. Un izrādās, ka tajos reģionos, kur jau bija vairākas tādas draudzes ārpus tās pilsētas, kur bīskaps rezidēja, šī vienība saikne tieši ar bīskapu tika uzturēta diezgan burtiski ilgu laiku, ar to, ka svētā misa tika svinēta vienlaicīgi gan bīskapa baznīcā, jeb katedrālē, un tajās baznīcās, kas bija nu, bīskapam... Diezgan tieši... grūti būtu noturēt sinhroni visu, teiksim, neredzot, kas tur notiek, sprediķa nu, garumu un dziedājuma tieši garumu. Tieši tā, priesti, tāpēc arī no šīs prakses atteicās ar laiku. Bet, kas ir fenomenāli, ka izrādās, ka tika svinēta šī svētā mise visiem kopā, nu, ar nosacīti kopā, tad tajā brīdī, kad bīskaps lauza hostiju, diakoni, vai, nu, citi varbūt baznīcas nozīmēti cilvēki, bet, nu, pamatā tie bija diakoni, viņi nesa gabaliņu no bīskapa hosties uz tām baznīcām, kas bija apkārt. Un tātad, kad ieradās diakons ar šo mazo gabaliņu no bīskapa hosties, šis mazais bīskapa hosties gabaliņš tika ielikts Tas sakal tā kā atgādījums par baznīcas vienotību. Tieši tā. Ap bīskapa pāvestu. Jā, un tieši tāpēc arī šis žests paliek, un tieši to šis žests arī simbolizē šo baznīcas absolūto vienotību, jo, kā jūs zinat, bīskaps ir tas, kurš pārstāv Kristu konkrētā vietējā baznīcā, jeb diecēzē, un šis nu, mazais hosties gabaliņš arī šo vienību simbolizē. Un diezgan daudz tiek lūgts arī par mieru, gan baznīcā, gan pasaulē. Mēs te vienu katehēzi ar klausītājiem skaitījām, ja nemaldos, kāds 7 reizes mēs pieminam vārdu miers salīdzinoši īsā, nu, īsos tekstos. Un ļoti būtiski šajā laikā, kā mēs zinām, šobrīd notiek prātam neaptveramais, proti karš, reāls karš Eiropā, Ukrainā, un īpaši
teiksim, mums, kas ir vēsturiski, esam šī reģiona cilvēki, mums ir ļoti svarīgi lūgties tieši par mieru. Ka šī mīsas daļa iegūst varbūt jaunu nu tādu dinamiku šajā kontekstā. Un neizmirsīsim, ka pirms svētās komunijas visi tiek aicināti viens otram sniegt miera zīmi, veltīt šo savu labo gribu, apliecināt šo labo gribu. Un tas izpaužas paspiežot roku tam, kas ir blakus. Nu, tagad pandēmijas laikā mēs to darām attālināti, bet starp citu šis žests, kad šis žests tika atjaunots pēc Vatikāna otrā koncila, tad daudzi gribēja atjaunot to miera skūpstu, ja, kā tu zini. Un es arī esmu piedalījies misē, kur šo miera zīmi īstenoja tieši kā tādu draudzīgu skūpstu uz vaiga baznīcā, bet un tā joprojām, manuprāt, neesmu pētījis, bet tā, nu, faktiski bīskapu konference nosaka, kāda būs šī žests, bet bija tāds kurios, es atceros no liturģijas lekcijām, nu, kad bija šī Pāvila VI, kā mēs sakām liturģija, nu, tad bīskapi sprieda, kāds tas būs šī miera zīme, un tad es dzirdēju, ka Polijā vienu brīdi, nu, pamēģināju šo miera skūpstu atjaunot, kas ir senākais no šiem. No bet, otrā gadsimta mēs pārēlēsim. Jā, un tad priesteri prāvesti pamanīja, ka tajā brīdī, kad šis jaunais liturģiskais žests tiktu īstenots, tie draudzes jaunie vīrieši centās nostāties tur, kur tās meitenes stāv, un tad pārgājos rokas spiedienu. Nu, varbūt mūsu kultūrā to ir grūtāk saprast. Nu, grūti. Un tad seko noslēguma rits, kur tiek lasīta pēdējā lūkšana, kas ir kā arī pateicība par iespēju pielīties svētajā komunijā pieņemt Jēzu, un mēs saņemam arī sūtību doties tālāk pasaulē un liecināt par Kristu, kuru esam saņēmuši tas sevi. Tas ir ļoti svarīgi, priesteri Pēteri, šis sūtības jēdziens, jo faktiski mise kā tāda, vārds mise izriet no latīņu vārda misio, kas ir sūtība, misija. Un kādreiz, nevis kādreiz, bet ja mise tiek zināta latīņu valodā, tad tā noslēdzas pēc svētības tieši ar šādu, nu, daudziem zināmu, bet ne visiem saprotamu vārdu, ja paicinājumu, ite misa est, kas tulkojumā, burtiskā tulkojumā nozīmē, ejiet, jums ir sūtība, tātad lieciniet par Kristu. Ja? Un, nu, protams, reti kurā modernajā valodā tulkojot varēja šo ideju saglabāt, bet mēs nedrīkstam aizmirst to, ka faktiski svētā mise savā būtībā ir spēka avots mūsu kristieša dzīves un misijas īstenošanai. Jā, tad es domāju, ka ir laiks dziesmas pauzei, jo arī mūsu klausītāji ir iesūtījuši jautājumus. Noteikti klausītāji arī tu vari droši uzdot savus jautājumus, zvanīt uz numuru 67969131, arī rakstīt īziņas uz numuru 266777272. Noteikti jums ir kādi jautājumi radušies. Mēs vēl par mīsas kārtību iesim tā pamatīgāk cauri. Šis bija vairāk tāds skatījums no putnu lidojuma pāri visai misei. Un jā, starp citu runājot par mūsu kristiešu aicinājumu, nesen pavas Francisks dalījās ar saviem 52 gadiem priestrības jubileju. Nu, ne jubileju, bet to pieredzi. Jubileju viņam ir citā datumā, bet bija konference par priestrību, un viņš arī tieši atgādināja, ka arī priesteru aicinājums izriet no kristiešu aicinājuma būt par misionāru, būt par priesteri, kas pienas ikdienā, ka šis kristīgais aicinājums būt par misionāru svētajā misē saņem tikai tādu stiprinājumu pildīto ikdienā. Bet tagad laiks dziesmēm, tad turpinam ar jūsu jautājumiem. Ielūdzu es tevi, augstais svētais Dievs, ka šai sakramentā esi klāt ar vienu.
savu sirdi nesu tev par upuri. Jēzu, labā piedar tev vien mūžīgi. Nespēj tevi aptvērt cilvēciskais prāts, bet tu mīlestībā žēlīgs pretī nāc. Tu mums spožā saulē gaišais dienas rīts, lai gan sakramentā noslēpumā tīs. Šeit es redzu tevi savu glābēju, vainagotu ekšķiem krustā piesistu. Nožēlā es lūdzos, Jēzu, piedod man. Kā reiz pie Tevi, pie krusta slepkavā. Tu man žēlstībā svētās rokas sniedz, dziļās naglu rētās acīm skatīt lietas. Līdz ar to mūs spēju ticēties augties. Jēzu, labais Jēzu, tu mans kungs un Dievs. Jēzu, dzīvā maize tam, kas izsalcīs. Spēks un spirdzinājums tam, kas pagurīs. Spožā laimēs dienā bēdu nomaktā, pusticamais glābējs katram cilvēkam. Žēlsirdīgais Jēzu, labais pelīkā, tavā asins svētā pestīšanā man. Cik šī asins dārgā lāses pietiktu, pasaulē lai visā vainas noņemtu. Sakramentā svētā žēlsirdīgais Dievs, tu mūs vienmēr gaidi, pēc mums ilgojies. Jā, varam dzirdēt senu, jau no 13. Gadsimta himnu, tieši pagodinot Jēzu Eukaristijā, svētajā komunijā. Tas ir tas arī, kur Jēzus nonāk mūsu vidū svētās mīsas laikā. Paldies visiem tiem, kuri esat iesūtījuši savus jautājumus, tad arī mēs ar priesteri Edgaru centīsimies uz tiem atbildēt. Mums Ilze raksta, klausos svēto misi mājās, kā man būtu jāuzvada šajā laikā? Redziet, nu, svētā misa attālināta nekad nebūs pilnvērtīga. Tas ir jāsaprot, vienkārši tā situācija šobrīd ir tāda, kāda tā ir, un tas ir daudz labāk nekā nekas, bez šaubām. Es domāju, ka jāuzvedas cienīgi. Tur, nezinu, popkorns būtu jāsagatavo šim pasākumam. Es zinu, man rados ir cilvēki, kas piedalījās attālināti, respektīvi klausījās attālināti, svēto misi arī skatījās, un tad krita ceļos pret televizoru, kad bija konsekrācija, kas ir cienījami, protams, manā skatījumā. Tie, kas var, teiksim, slimnieki, kas, protams, ir ierobežoti savās kustībās, cenšas sekot līdz, bet tie, kas ir sveiki, veseli,
Nu, droši vien, ka vajadzētu te izkāpt no gultas un varbūt nolikt to datoru kaut kur iedegt blakām kādu sveci, un, nu, kas arī palīdz radīt to lūkšanas noskaņu. Protams, ja cilvēks izvēlas skatīties mises tiešraidi, tad viņš jau saprot, ka tā ir lūkšana, un attiecīgi jābūt arī atmosfērai. Caur televizoru vai datoru konsekrācija tāpat klātiene nevar būt konsekrācijai, tātad, nu, kā tas ierasts baznīcās pie mums būt uz ceļiem, nu, tam reāli nav nepieciešamības. Tā ir tāda, nu, tiešām skaista personiskās dievības izpausme, bet, nu, es domāju, jārada atbilstoša lūkšanas atmosfēra. Es domāju, tie ir jāizvērtē tas, vai tev ir iespēja pašam iet uz baznīcu vai nav. Jūs, piemēram, iedomājos tos klausītājus, kas klausās Radio Marija, teiksim, ikdienā, un, nezinu, tu brauc no rīta uz darbu, ja, un tagad skan mise, tu, protams, nestāsies malā un tur nesakosi misē, ja pilnvērtīgi. Nu, viņa būs kā fons, bet cilvēkam, kurš ieslēdz svēto misi ar nodomu, jo tā viņam ir vienīgā iespēja tiešām piedalīties svētajā misē, tad, protams, cik tas ir iespējams arī sekot līdzi šai misei un piedalīties tajā arī ar šiem žestiem, kas mums var palīdzēt izdzīvot šo lūkšanu. Nedrīkstam aizmirst, ka tomēr Dieva vārda liturģija ir absolūti pilnvērtīga, ja? Un svētais gars darbojas arī caur mēdījiem, masu mēdījiem, radio vai arī interneta tiešraidēm. Nu, mēs nevaram teikt, ka tas vienkārši tāds, nu, vizuāls liturģiskais kaut kāds teātris, tas tā nav, īpaši, ja tā ir tiešraide, ja? Nu, man jau pašam šķiet, ja cilvēks tiešām grib skatīties svētās mises tiešraidi, nu, tad dabiskā veidā viņš arī to uzvedību savu pakārtos. Kāds cits mūsu klausītājs jautā, ka viena no svarīgākajām reizēm, kad svētajā misē zvana zvaniņus, ir pēc lūkšanas Dieva Jērs, kad priesteris nometas ceļos, vai tieši šajā brīdī hostie pārvēršas par Kristus miesu? Nē, protams, ka nē. Hostie pārvēršas kļūst par Kristus miesu konsekrācijas laikā, kad tiek izrunāti šie Kristus vārdi, ar kuriem arī notiek konsekrācija pati. Kristus reāli ir šī maize. Starp citu, ļoti labs šis jautājums. Tā ir tā pirmā tāda interesantā lieta, ko es atceros saistībā ar liturģiju no Rīgas garīgās semināra gadiem. Mums toreiz bija ļoti, ļoti labs ceremoniārijs, tātad semināris, kas atbildēja par liturģiju, un viņš mums skaidroja svētās mises norisi, īpaši tajā kontekstā, lai palīdzētu mums, nu, labāk piekalpot pie svētās mises upura. Un ir interesanta lieta ar zvaniņiem pēc Dieva Jērs. Faktiski tas bija signāls nevis Dieva tautai, bet priesterim. Jo toreiz senajos laikos jau taču visas svētās mises tika svinētas ar priesterim esot ar muguru pret tautu. Ja, un visa baznīca bija tātad, nu, virzīta uz altāri un uz austrumiem. Kā mēs zinām, pēc senās tradīcijas baznīcas tiek būvētas šādā plaknē. Ja? Un priesteris vienkārši nezināja, vai ir cilvēki, kas būs pie komunijas vai ne. Un šis zvaniņš bija priesterim zīme, ka ir cilvēki, kas nāks pie komunijas, jo toreiz īpaši darba dienu misēs pie komunijas nāca diezgan reti. Nu, tas bija, periods. Jā, kad arī svētā Terēze no Bērņēzes apraksta to, kā viņa pārdzīvo, ka pārāk reti cilvēki pieņēma šo svēto komuniju, domādami, ka viņi nav cienīgi. Un Jā. Un tas bija signāls īstenībā priesterim, ka būs jāatver tabernākums, jādala komunija. Arī tas palika liturģijā kopš tiem laikiem. Bet tātad tā pārvēršana notiek euharistiskās lūkšanas laikā, kad mēs visi nometamies ceļos, kad priesteris paņem maizi un izsaka šos vārdus, ko Jēzus sacīja, absolūti. Ņemiet un ēdiet. Un tam ir arī tas zvaniņš, ja, jo tiksim, lielās baznīcās, kur ir kolonas, varbūt cilvēki nevienmēr varēja vizuāli redzēt, kas notiek pie altāra, un tad šie zvaniņi bija signāls, ka sākas viss svarīgākā mises daļa.
Jā, mums Lilija raksta paldies par skaidrojumiem, arī tad viņa var lūgties par mieru pasaulē, par mieru Ukrainā šobrīd. Paldies, Lilija, par tavu arī lūkšanu. Mums vēl Jānis jautā, kāpēc mēs grēku nožēles laikā trīsreiz sakam mana vaina, nevis kāpēc nepietiek vienreiz to pateikt? Jā, arī īstenībā labs jautājums. Tieši tāpat mēs tēvreizi, mēs katoļi sākam ar vārdu tēvs, jā, kas varbūt nav no valodniecības viedokļa pareizi teikt tēvs mūsu, bet latīniski pater noster ir tēvs mūsu, jā, pirmais vārds ir tēvs. Un attiecībā uz šo gandarīšanas lūkšana svētās misas sākumā, tas arī ir no tulkojuma no latīņu valodas, kur ir šī trīskāršā savas vainas, savu grēku atzīšana. Citās valodās ir tulkots nedaudz savādāk un tam līdzīgi. Tas drīzāk ir saistīts ar tādu liturģisko tulkojumu. Varbūt, ka tas arī ir zināmas saikne ar šo ebreju tradīciju, kur tiek trīsreiz izteikta šī vispārākā pakāpe, tad trīsreiz kaut kādu apgalvojumu izsaka, piemēram, arī sanktus, jā, vai svēts. Tā tas ir, bet šaubām arī šis aspekts. Pēdējos gados es esmu novērojis, ka Latvijā Dieva tauta, piemēram, sev krūtīs sit vienu reizi uz manu vislielāko vainu. Īstenībā paldies tam, kurš šo jautājumu uzdev, tas nozīmē, ka jūs sekojat līdzi, nedarat mašināli to, kas notiek liturģijā, un tas ir apsveicami. Jā, tad vēl pēdējais jautājums no mūsu klausītājas Maijas par priestera dalību Euharistijā, vai viņš ir, teiksim, tas, kurš vada šo, un tad tas, kurš nosaka šo liturģiju, vai viņš tomēr ir, teiksim, tā bīskapa palīgs un kalps baznīcai, teiksim, ka viņš, cik tā priestera darbība ir kaut kāda individuāla, vai tomēr saistīta ar pārējo draudzi un pārējo arī universālo baznīcu? Redziet, priesteris nav Euharistijas noteicējis saimnieks, priesteris ir Euharistijas kalps, un jebkurā sakramentā priesterim ir jādara tas, ko dara baznīca. Viņš nevar uz kaut ko improvizēt vai... Un ar baznīcu mēs domājam? Mēs domājam baznīcu, mēs domājam visu Dieva tautu ar savu struktūru un ar tiem principiem, caur kuriem svētājs gads baznīcu vada, tātad caur pāvestu, bīskapu, bīskapiem attiecīgi. Un priesteris, viņš ir pats par sevi, viņš ir pilnvērtīgs Euharistijas vadītājs, jebkurā gadījumā, ja vien bīskaps viņam šo funkciju deleģē arī baznīcas vārdā. Jo bīskaps arī var aizliegt viņam to darīt. Jā, protams, bīskaps. Piemēram, es neesmu varbūt Latvijā dzirdējis par šādu praksi, bet, piemēram, esmu dzirdējis, ka citās zemēs jauniem priesteriem sākumā, piemēram, bīskaps vēl īsti neļauj biktēt, ja, pieņemt grēksodus, lai pamazām jaunais priesteris ieiet šajā savā priestera darbā un tam līdzīgi. Tātad, ja kurš priesteris ir priesteris uz mūžiem, jā, tas nav atņemams, bet attiecībā uz viņa funkciju baznīcā, tā skaitā liturģijā, viņš ir atkarīgs no vietējā bīskapa, protams. Jā, tad vienotībā ar visu baznīcu un tautas labā, lai tad arī ticīgā tauta varētu saņemt šo stiprinājumu savas misijas pildīšanai, ir tas, ko kāpēc arī priesteris svin svēto misi. Vēl kāds no mums saka, ka šajā kontekstā saistībā ar Krievijas uzbrukumu Ukrainai, tad ir atgādinājums par Fatimas dievmātes lūgumu veltīt Krieviju dievmātes bezvainīgajai sirdī un lūgt par grēku nožēlu. Protams, ka tas ir tas, ko mēs varam darīt. Un arī pavas Francisks 2. Martu, tā ir
pelnu trešdienu aicina veltīt tieši lūkšanai par Ukrainu, par mieru šajā zemē. Un, jā, es domāju, ka ar to mēs tad arī varam šodien noslēgt. Priesteri Edgari, liels paldies par to, paldies ka par uzaicinājumu. Bija laiks būt kopā ar mums. Paldies arī mūsu klausītājiem par aktīvo līdzdalību šajā sarunā un par to, ka sekojat līdzi tam, kas notiek misē un nekautrēties uzdot savus jautājumus, tad rītā jau turpināsim konkrētāk ar šo mises ievada ritu, konkrētāk pārunāsim, kas tur notiek un kādas tad ir šīs te mises daļas, tā kā tiekamies jau pavisam drīz. Kā var zināt, ka viss, ko māca katoļu baznīca, ir patiesība? Vai konsekrētās personas drīkst dejot salsu? Vai tetovēties ir grēks? Kāpēc Bībelē ir iekļautas tieši šīs grāmatas un ne citas? Priestera katehēze. Meklē atbildes uz ticībai svarīgiem jautājumiem katru darba dienas rītu 9:00 ar atkārtojumu 11:00 vakarā.